Gan skaistumam, gan veselībai, gan labsajūtai. Tā par Jāņu vainagiem, kas ir neatņemama līgošanas sastāvdaļa, saka lauku zāļu pazinēji. Ja lauku puķu lasītājs un vainaga pinējs labi pazīst augus, tad var uzspīt pat pretodu vainagu. Ar zāļu sievu Māru Tīmani Jāņu zāles kopā lasīja un vainagu pina Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. Šai maivietā ir stādīti šie ozolu uz riņķi. Man liekas, nu tā ir tāda... Tāds, nu, milzīgs spēks. Tāda spēcīga vieta. Māra Tīmani dzīvo Kazdangā. Viņa ir pirtniece, augu pazinēja un radoša personība. Šajā laikā viņu visbiežāk var satikt pļavā. Arī vietā, kurreiz bijušas virsaišu mājas, savu vietu ieņēmusi pļava. Un Māra zina stāstīt par katru augu. Katru arī, ja vien nav indīgs vai aizsargājams, var ietīt vainagā. Šī gada mans mīlulis gan plikstiņš, kas man liekas šitas te. Tāds mazs, redzi, tā ir tāda īsta sievu zāle, dabīga antibiotika, un šis vēl ir spēka laiks, līdz ar to mēs taču varam paņemt spēka laikā, spēka ziedus un izmantot to savā veselībā. Un pamazām gros spildās ar raspodiņiem, vīpotnēm, margrietiņām, ilzītēm, arī baldriāniem, asinszālēm, zirgskābenēm, sarkano āboliņu un vēl citiem. Jāņu vainagu Māra māca pīt izturīgu pīmē. Citi saka, ka tas ir tā kā franču bizi. Tu paņem kādu smildziņu, puķīti, redzi, un pieliek pie vidējā. Vecos laikos, piemēram, Jāņos, uguns, kurā dedzināja vecos vainagus. Ja man bija vecais vainags, ko dedzināt, tā tad ir bijis labs gads, jo vainagā pina tādas zālītes, ko var izdzert tējā. Ja man bija vainags, ko dedzināt, tas nozīmē, ka man to tēju nevajadzēja. Nu, odi tagad mums lido riņķī, un... Bet ja mēs iepinām tur mārsilu, kādu tīmijānu, nu spēcīgi smaržojošs augus, kas nepatīk odiem, tad tas varētu būt divi vienā pretodu vainags. Tev jau būs vainags gatavs. Kad vainags gatavs, tas jāizstiepi, lai tas nemainītu formu un nenokristu, piemēram, danču laikā. Stiepa, turies! Turies! Kas ir gribējis pastiepties, tas ir pastiepies. Jā. Ja es no tām vārītu tēju, ko es te varētu ārsteikt? Madara atjauno šūnu vēl, iedod šūnai to impulsu atjaunoties. Pēlašķītis būs klepumu ļoti labs elpceļiem un baldariāns mieriņam. Un zirgskābeni, ja nu tev caur svēderas rocas. Kam negadās? Nu tad zirgskābeni palīdzēs tieši tam. Nu tā kaut kā. Nu, tikai. Svētkiem gatava. Māra atzīst, ka vasaras saulgriežos vienmēr atlicina laiku tikai sev. Viņai tie ir arī gaismas godināšanas svētki, ka to noturēt no vakara līdz rītam. Saulgrieži ir, jā. Man liekas, tur ir maģija. Pamatos gaismas nešana, gaismas noturēšana. Ja mūsos ir gaismas, mums ir ar ko dalīties. Ieva Benefelda, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.